Labrīt, dāmas un kungi, un pārdomas, bet šoreiz ne pa Covid, vispār, ka neviens vārds pa Covid, nu, no sākuma, jā, bet tā. Par elektrību, jop, tu vajag šitais te, karuču, bļaģ, zaibala maksā, teikšu, kā ir, jā, zaibala, nu, visi rēķina zaibala maksāt, jā, nu, kāpēc nav kaut kāds tāds tīrais komunisms, kad nekas nav jāmaksā, jā, nu, zin, ka kaut kas cits rukā, nu, kā jau, kaut kam jau vienmēr jāmaksā, jā, bet, nu, nu ne man, karoči, jā, nu, bet nav, nav, komunisms nav. Nu, tagad, jā, nu, nu, jāmaksā, jā, jāmaksā visu rēķinu, bļe, visvairāk elektrība, aiziet, teikšu, godīgi, zin, kā vēl tā mazā viesmāja, vēl tur, bļe, boilers ieslēgts, vēl, nu, nu, vēl viss notiek, zin, kā tur apkures, huj apkures, bļā, viens vēl tur kaut kādu radiātori pa brīdim jāieslēdz, nu, pavasari jau nē, bet tagad, nu, salasās, ja bit vai maķi salasās, jā, nu, riktīgi daudz, nu, nu, jāmaksā, nu, kur tu liksies, dīkstā, nu, bļe, jāmaksā ir, jā, nu, tagad, nu, kur pārsvarā jau Latvijā visiem tagad, nu, būs bišķi reklāmiņi, jā, bet, nu, joptai, nu, kod vārds, nu, ko pārsvarā visiem ir elektrum, nu, pārsvarā, nu, ne jau visiem, bet, nu, visiem gandrīz ir elektrum, jā, nu, nu, tāpēc, ka tas ir tāds, nu, zin, ka neviens nezin citu uzņēmumu, joptai, ir elektrum un ir elektrum, bļē, un nu, būt pakaļā, jā, nu, un maksā. Nu, protams, ir visiem jāmaksā tās jobanās obligātās komponentes, un tas, nu, tas ir valstiski noteikts, un neko tu nevar izdarīt, tu tur, bļēģi, apdirsties vai ko, bet, nu, tevi jāmaksā viņas. Bet tagad, jā, nu, tā, ja pareiķina tarifs, jā, ja tu tur, zin, kā tur, nu, principā, ja tu neesi kaut kāds milzīgais uzņēmums, nu, es baigi nepēties, milzīgs uzņēmums nekad nebūs, zin, kā, bet, nu, kaut kādi mazie biznesiņi, tāds privātais klientiņš vai kaut kas, var iet tajā enerģija 24.lv, salīdzināt tarifs tīri, jā, salīdzināt tarifs, nu, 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 tur, zin kā, fakt neļico, protams, nu, nav tā, ka tu tur atšķirās, zin, pa 10 latiem vai vēl kur, bet, nu, ja bīži grib ietaupīt, pirmā vietā pašredzēsiet, varat iet, un nekāds dirsiens nav, Vinbaltika, jā, Vinbaltika ir tāda kompānija arī, latviešu kompānija, nu, tur, ir cits arī latviešu kompānijas, nav tikai. Nu, viņi karoči visizdevīgākie, mēģinās pāriet pie viņiem, jā. Kāpēc? Tāpēc, ka pirmkārt es tur to šefu bišķiņ pazīst, jā, tur sanāca savu laiku Rīgā, var viņi tur, zin, bišķi pārkrustoties un tā. Nu, ķipa savējuši čomaks vismaz, nu, es ticu, ka netieši. Nu, un, jā, viņam visnormālākie tarifi, tur, principā, ja tu gribi kaut ko ietaupīt, es nesaku, ka tu tur bijis ģets ietaupīs lopā, bet jā, ja kaut ko gribi ietaupīt, var mēģināt uz to Vinbaltika pāriet, jā, un tagad es viņam prasu, nu, cik tas sarežģīt, jā, jo, nu, zin, kā es saku, viss zin to elektrumu, jā, nu, kā tu tur pāries, zin, kā tu tur, vai soda naudas, vai kas jāmaksā, neizrādās, nu, es pats nezināju. Kad jā, ka vienkārši ieja iekšā viņa mājaslapā vinbaltika.lv un tur ir pieteikums, kā kļūt par klientu. Nav jāmaksā nekādi sodi, nekas, nekas, nu, bet tu pamūc no šitā te elektrumu, jā, nu, nu elektrumam es tik maksāju, zin, kā, protams, nu, pārējot pie cita, nebūs tā, ka tu pēkšņi nemaksās, bet, nu, kaut ko var ietaupīt, es saku, vispār kā tādam mazajam, man pļāviens, nu, tur pa gads sarēķina, tur starp citu arī aprēķina, tai enerģija 24.lv, tur ir, cik tu pa gadu var ietaupīt, nu, es skatījos, jā, ar to Vinbaltika, ja tur pie tādu un tādu patēriņu, tu zin, kā kaut kādu, nu, 50 pa gadu var ietaupīt, nu, rēķina, ir praktiski reiknot 150, tas ir joptoji 8 salas kastes, bļēģi, nu tas ir ieguldījums tavā nākotnē, reāli, jā, tas tev nav zin, huiņa kaut kāda. Nu, tad kaut kā tā, jā, sanāca bišķiņ reklāma, sanāca bišķi pārdomas par elektroenerģiju, bet, nu jā, tad es saku, ja gribat pamēģināt, kāpēc, nē, tīrs normāls latviešu uzņēmums, principā, ja ofis Rīgā, bet, ja kaut kas kaut kur nokarās, vienmēr ir sazvanām un viss tas, jā, vinbaltika.lv ieiet un tur, karoči, kā kļūt par klientu, tur aprakstīts var, nu, nezinu, kaut kādi jautājumi, tur ir telefona numurs, uzvaniet, pajautājiet, gan jau visi izskaidros, puikas paskaidros un tā tālāk. Nu, kaut kā tā, jā, nu, tāds, zin, tāds pārdoms pa dzīvi.